tos patīkams atmiņas, man tās bija patīkams atmiņas. Un pirmās dejotas, tajā tāds kā mazliet Japāņu motīvs, un tas bija pēc filmas The Airdole noskatīšanās. Kā aizījās tās sajūtas. Ģimenā kļūst par zīvi, trako, trako un plaukstas par bēdu viens roku, kas nekaunas iepļaukāt visus neliešus, kur kāpjas galvas kā uz piedestālu. Miniatūri, matiņu, kroklietu un saļu pociņu stundas, prāpus laukā no padusēm. Matis atkuši lēkšķēs slēpsēju. Neviņa, jūs skaistums, smulzums, skumji un vienādzības sagāni. Nākamais. Par iemīlēšanos. Un arī par austklaiku. Un dejo priekam ar kretīniem, austrumos no sevis čukst, uzaustīt, pacelēties pāri horizontam. Dejojiet, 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 nostiet pāri, rietumos no sevis čukst. Krītiet, ziludieties skumjām, dejojiet, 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 tumsā zem sagas. Dejoja vienu sekundi līdz aizvirpļojot cīri buļļu un triecās pret bruģētajām ieliņām, šaurām kā peļu vai kuļņu ejas, kurās tie pazud kā puteņi kurus gaisā. Un kāda dziesma dungo tavu sirds, mans jūtas spēkstacīs nepagužas strādāt. Nākamais taps šodien arī kaut kāds ļoti jaunas emocijas iespaidā. Gan arī katru svētdienu pamostos blakus rudenim, sargans pilvēns sunās. Glāst virst kā lapas, pārklājot ķermuņus, smaidi kā ozolzīles vai kasteni, bet acīs pēlziegas. Nākamā tāda ļoti sirsnīga atmiņa par pagājušā gada ziemu pie jūras. Nedēļas nogala laukos ir sniega un pārplūstoši prieku pilna, skrien ledu kāpām pretīm Zefīru kalniem. Šajās mājās mīt cilvēki savītuši kā āboli, un drēbes smaržo tāpat kā vecvecmāmiņas kožas ēstās kleitas. Paslēpj seju plecos, drēgnos rītos un sleps malkoja gaisu un cigarešu dūmus. Arvien biežāk pagalmā kāds uz mēles, kā ledeni vai orķiļā ģeni. Un kaķiem vien biežāk salst, un arī. Nākamais visjaukākās atmiņas, visvašākās ir pavasarī. Aci pret aci ir vilcienā sēdošo aizbraucošo ziemu. Un pavasarī mēs izlaižamies kā asni saulītē, izkūņojamies no slēgtajām sirdīm, atmojam mājās no iedomu siltajām zemēm, līdz ar dzēru kāšiem. Uzdrošināmies izplaucēt lapus un sēdēt uz zemes. Iemācāmies priecāties. Nākamais dzīvojas tā, kad man bija 17. Laikam tajā brīdī es biju ļoti viegliprātīga un vēršķīga. Ļaujiet man domāt par mikinošiem un tomiem džerijiem, par plaustiņu, polku un putniņu dēļ, par skrējiem līdz pagurumam, par citroniem un nejauši atrastām monētām. Ne jau katru dienu ir ļauts priecāties, un katru dienas skundu. Rokenrols nemelo, tā ir sirsnīga un īsta atkarība, kas necieš maskas, mākslas preci, apsīkšači. Pēdējais. Dzīvnieki mūsos zem ādas izšķīst kā piesakājiem. Postskriptum turpināsim palikt patiesi un dzīvot mājā, kurā no jauna iemācīties, kas ir vientiesība.